Re, viss ēters ir te! Un šajā smagajā laikā pirmā privātā ārstniecības iestāde, kas ir atsaukusies aicinājumam palīdzēt un uzņems vidēji smagā stāvoklī esošus Covid pacientus, ir Vecmilgrāvī esošais jūras medicīnas centrs. Plānots, ka jaunākam nedēļu tur varētu pārvest 31 pacientu no Rīgas Austrumu slimnīcas. Šodien centra pārstāvi apmeklēja klīniku Gaiļazars, lai iepazītos ar Covid pacientu aprūpes specifiku. Panākt arī vienošanās, ka šīs slimnīcas mediķi nāks tālākā praktiski apmācot kolēģus. Dot iespēja tīri praktiski izvērtēt un skatīties, kā tas reālajā dzīvē notiek, šo pacientu menedžments, loģistika, ārstēšana. Cenšamies tomēr kaut kādā veidā apzināt arī savus spēkus, iespējas un kaut šajā grūtajā situācijā sniegt arī atbalstu gan sabiedrībai, gan arī pārējiem kolēģiem. Mēs vienojamies, kādus pacientus mēs pārvedīsim, lai ir gluda sadarbība, atbildīgie, ar kuriem kontaktēt, un galvenais, lai ir nodrošināt pilnībā kvalitatīvu pacientu aprūpu. Tad arī jaunedēļ ir iespējas jūras medicīnas centra darbiniekiem atrasties mūsu nodaļās, strādāt kopā vienu vai divas dienas, cik ir nepieciešama, plus arī vēl sadarbībā ar Rakusa mediķiem, mūsu Rīgas Stradiņu universitātes profesoriem, arī organizētas teorētiskās apmācības.